Ciao, sei mio una vedia. Ci sono spostati per fino lì e tu. Questa è la nuotica. But that's not fake. That's be pulling east. No, yeah. Questa è la cosa che sta state. Ci sono stati grenadina. E man pas interpreti che unlike un puxen bigo db 3 kokuta. Nu, un man pazien draugs. Nu, Kristians. Viņš man saka, ka viņš aizgribēja spārdīt bumbu pa sienu. Es jau gribēju teikt, jā. Un tad viņš pasaka, vēl nelies nost. Mēs bija... es. Viņš teica, es. Nu, tā kā viņš. Viņ draugs, viens, ko sauc Sandijs. Un vēl viens viņa draugs, kur sauc, nu, Gins. Nu. Viņi redzēja vien tikai, nu, sievieti, kurā bija vairāk cilvēku daržos un vēlēts ūgs no turienes. Un tad es, man tāds, ok, un es aizgāju. Un tad no sākuma, nu, viņi piebungājās tur, un tad mēs izmukojām ārā, un tad viņi neviens neiznāca. Un pēc tam viņi... Atvaisītās durvis neizvēra atvaisīt, nu viņi iznāca ārā. Viņi redzēja tikai mani, ka es skrienci prom. Un kad viņi vēl bija tur iekšā, es nebiju tur iekšā, es paliku ārā. Viņi teica viņiem, nu, atkal šajā puišeļi, bet viņi jau viņiem neko nebija izdarījusi. Un tad viņi mani redzēja, un tad viņi teica, ka viņi mani noķers. Un tad mēs... Tad mēs aizgājām, satikāmies visi, bet tam, tagad tur, kur mēs spēlējām bumbu. Un tad, mēs tur satikāmies, un man bija tik bail vienkārši. Un pēc tam tur atnāca, nu, tagad viņa draugi, ne jau tagad, nu, tā draudzens, bet, nu, vienkārši, nu, tagad draugi draudzens. Nu, viņa tur teica. Viņi tur pēc tam gribēja iet un paskatīties, un viņi bija nolauzusi vienu dzaru no vienu tur no koka ķiršu. Un tad viņi gāja, un tad viņi tur iegāja iekšā no līdz Kristianam no pakaļ no futbola kurpēm, tāpēc, ka viņš negribēja iet nes pats. Viņi bija vēl, un tad es aizgāju prom. Tas bija mans stāsts, un tiksimies rīt.